Mēs domājam, ka principā cilvēki ir gatavi parakstīties par krievu valodu kā otru valsts valodu. Es zinu, šeit nekad nebūs Krievija. Var ņemt abreni sev pa piemiņu. Ir pēdējais brīdis šeit kaut ko labot. Viena himna, viens karoks, viena valoda. Šeit nekad nebūs Krievija. Var ņemt abreni sev pa piemiņu. Ir pēdējais brīdis šeit kaut ko labot. Viena himna, viens karoks un viena valoda. Es neprasu daudz, tikai latvisku Latviju, bet vidi, kur mans dēls aug, diktē kaimiņu partiju. Vai mēs esam viesi paša zemē? Ja vēl ne, tad drīz būsim. Varu derēt aģitācijas un kampaņas pret latviešu nāciju, velkot paralēls ar mums un nacistisko Vāciju. Vācot paraksts, lai otra valoda šeit būtu Krievu. Turpmāk svinēsim 9. maiju, bet ne Lāčplēšu dienu. Mani manā zemē sauc par Gans. Viss ir kārtībā, vai arī es ko jaucu? 16. marta piket, kad noliek ziedz. Leģionāri pie Mildes, tā ir atceres diena. Georgu Lentu pie Tekrakala ar sirpu un āmuru neliecina par Latvijas pilsoni, it kā tā tam jābūt. Un nevar būt nekādu bet, vai arī ziniet, kaut ar zin, ka pagalmē deg vien, lai kā to gribiet. Šeit nekad nebūs Krievija. Var ņemt abreni sev pa piemiņu. Ir pēdējais brīdis šeit kaut ko labot. Viena himna, viens karoks, viena valoda. Šeit nekad nebūs Krievija. Var ņemt abreni sev pa piemiņu. Ir pēdējais brīdis šeit kaut ko labot. Viena himna, viens karoks un viena valoda. Šī nav naida kurināšana, tikai propagandai. Te nebūs solidaritāte, jo vienmēr kāds to gandē. Nebūs taisnība tik ilgi, līdz būs ko dalīt. Oratori pilna Latvija, kas prot smadzenes pravīt. Pa radio, TV, internets un žurnāli. Masas mēdī tēmē augstāk, it kā mēs augst purvā. Nomelnošanas kampaņas, ko otram iebāzt purnā. Un visu, lai dalīt sabiedrību pie vēlēšanu urnām. Deputāti pārkāp zvēras, it kā tā būtu peļķi. Viņas atbalsta Kremls, primārais ir nolikt neļķi. Bet ja gribi integrēties, šeit ir jāzina valoda. Lai var progresēt, studēt un pēc tam iegūt arodu. Jā, man nav spēka pateikt vairs nē. Nelikties nezins par to, kas notiek apkārt te. Es esmu pilsonis un pastāv pa savu valsts. Ja tu neesi vienaldzīgs, tad dod arī savu balsi. Tātad šeit nekad nebūs Krievija. Var ņemt abreni sev pa piemiņu. Ir pēdējais brīdis šeit kaut ko labot. Viena himna, viens karoks, viena valoda. Šeit nekad nebūs Krievija. Var ņemt abreni sev pa piemiņu. Ir pēdējais brīdis šeit kaut ko labot. Viena himna, viens karoks un viena valoda. Šeit nav Krievija. Un šeit nekad nebūs Krievija. Nesapņojiet par to. Un jautājums par piedalīšanos vai nepiedalīšanos referendumā vispār ir liekas. Ikvienam latvietim ir jāiet un jāpauž savu nostāju balsot pret krievu valodu kā otru valsts valodu. Paldies!